Sākumā domājām, ka paliksim dažas nedēļas, tad mēnešus. Tā stāsta bēgļi no Ukrainas, kuriem vienkārši istaba kopmītnēs kļuvus par mājām jau aptuveni gadu. Neviens nedomāja, ka ģimenes būs šķirtas tik ilgi. Gads Latvijā pagājis drošībā, bet vienlaikus pastāvīgā stresā par mājās palikušajiem. Ar trīs sievietēm no Ukrainas, kas dzimteni bija spiestas pamest, pērnā gada martā un aprīlī tikās Dacis Tirāna. Pat laban, viņas mājvietu radušas Saldus novada Druvā. 4 gadus vecais Matvejs tēti klātienē nav redzējis jau aptuveni gadu. Oļesja ar abiem dēliem un viena no vecmāmiņām pilsētu, Bila Cerkov, kur kara sākumā īsu brīdi Krievijai izdevās okupēt, steigā pameta 22. aprīlī. Somā līdzi bija drēbes tikai bērniem. Если честно, когда мы уезжали из дома, мы думали, что мы уезжаем на 3 дня. Ja godīgi, kad braucām projām no mājām, mēs domājām, ka uz 3 dienām, tad uz 3 nedēļām, tad uz 3 mēnešiem, kaut kā tā pagājis jau gads. Mazajam Matvejam ir autisms un jebkura stresa situācija puisēnu izsit no līdzsvara. Dzīvojot Druvā, viņš apmeklē baseinu, dodas uz nodarbībām Rīgā un apmeklē dārziņu. Bērni ātri adaptējušies. Vecākais dēls mācās vietējā tehnikumā, bet Oļesja pati piestrādā par apkopēju. Gads nav bijis viegls. Tiežilo očiņi morāļina. Morāli ļoti grūti, jo mēs visu laiku pārdzīvojam par tuviniekiem, kas palikuši Ukrainā. Sākumā viss bija, ja godīgi kā miglā. Mēs atbraucām, jutām atbalstu uzmanību. Cilvēki deva vairāk, nekā varēja atļauties. Tagad jau esam mazliet nostabilizējušies, jau saprotam, ka esam svešā valstī. Nav tā, ka to nezinājām, vienkārši tagad ir tāda piezemēšanās sajūta. Gads pagājis ļoti ātri. Irina rāda savu istabiņu Saldus novada jauniešu kopmītnēs Druva un slavē bērnu dārza audzinātājs, kas grupiņā viņas divgadnieci salikušas kopā vēl ar vienu meitenīti no Ukrainas. Es nenožēloju, ka nonācu tieši Latvijā. Ļoti labi izturaties pret mums ukraiņiem, mūsu situāciju. Viss ir labi, bet dvēseli, protams, pārdzīvo. Iekšā sāp, to nekur neliksi, jo tur palikuši tuvinieki, tur ģimene, paziņas, draugi, vīrs, mamma. Tas sāp, bet par to, ka pat labam atrodos šeit, par to nenožēloju. Esmu pateicīga katram. Irina ar bērniem atbrauca 22. Martā. Pagaidām pēc specialitātes medicīnas jomā, lai arī sakārtot visi dokumenti, darbu nav izdevies atrast. Strādā vietējā konditorijas cehā. Protams, kamēr viss nenorims, es palikšu šeit, jo te es jūtos drošībā. Esmu sākusi gulēt, bērni sākuši mierīgāk uzvesties, jo sākumā pastāvīgi bija gaisa trauksmes, kamēr viss nenorims. Es, protams, palikšu. Cik būs nepieciešams, palikšu te. Arī Ļena ar bērniem Latvijā ieradās aptuveni mēnesi pēc visaptverošā kara sākuma. Bija to vidū, kas saspiedušies vilcienā no Harkivas, bēga uz Ļvivu. Mēs bērniem neko neteicām, mūsējiem ir 2 gadi. Mēs teicām, ka braucam ceļojumā. Bija tikai jautājumi, kāpēc mēs braucam bez tēta un vecmāmiņas. Šo fotogrāfiju Ļena uzņēmus no savas mājas loga Harkivā kara pirmajā dienā, pērn 24. Februārī. Bet šādi pilsēta izskatās tagad. Nebija vispār tādu domu, ka būs karš. Kā var vispār iedomāties tā ienākt svešā mājā un sākt nogalināt nevainīgus cilvēkus? Cilvēkus, kas vienkārši dzīvoja. Cilvēkiem bija plāni, dzīve, biznes, mājas un bāds. Vienā brīdī 5 no rīta nākotne ir beigusies. Cilvēki sāka dzīvot šausmās, pagrabos, patvertnēs. Šausmas. Starājums ir džiržātsam. Cenšamies turēties, bērni jūt, cenšamies neraudāt. Pēdējo gadu Ļena savā dzīvē raksturo kā garu un murgainu sapni. Palīdz darbs konditorijas cehā, kad var nedaudz atslēgties. Tas ir bēdīgi, ka daudzus draugus un paziņas es vairs neredzēšu. Protams, ka tas ir mans lielākais sapnis – atgriezties mājās un dzīvot tāpat kā līdz šim. Mēs esam kā koki, kas izrauti no zemes ar saknēm.
Plāni, protams, ir dzīvot gribas. Gribas, lai bērniem ir labāka nākotne, lai viņi nepiedzīvotu karu, nepiedzīvo visas tās emocijas, kuras liktenis uzlicis mums. Saldus novada Druvas kopmītnēs dzīvo aptuveni 20 bēgļi no Ukrainas. Pa logu pavars nesteidzīga ziema Sainava, kas krasi kontrastē ar to, kas notiek viņu mājās un arī dvēselēs. Dats Tirā Normunds Pavlovskis, Latvijas televīzija.